Re, viss ēters ir te! Lai kompensētu sadārdzinātos energoresursus, valsts šajā apkuras sezonā daļu no to cenām kompensē. Viens no atbalsta veidiem malkai bez čeka, kam varēja pieteikties līdz novembra beigām. Kopumā par malku bez čeka atbalstītas vairāk nekā 220 tūkstoši mājasaimniecību. Visvairāk atbalstam pieteikušies iedzīvotāji Rīgā, Rēzeknes, Augšdaugavas un Dienvidkurzemes novadā. No tiem atbalsta veidiem, kas iedzīvotājiem jāpiesaka pašiem, tieši malka bez čeka ir pārliecināta. Zinoši populārākais veids. Ja skatāmies kopumā procentuāli, tad malka bez čeka ir 94% no visiem pieteikumiem. Un otrs lielākais, kas mums ir granulas briketes, tie ir 3,8% no visiem pieteikumiem. Un tur ir 8812 pieteikumi uz visu Latviju. Tad mēs redzam, Ja mēs runājam, protams, tā malka čeku, bez čeka beidzās, bet nu, procentuāli uz šo brīdi tā ir bijusi vislielākā pieteikuma masa. Elektroenerģijai apkurē saņemti vairāk nekā 2000 pieteikumu, malkai ar čeku apmēram 1000. Šobrīd kopējais atbalstam malkai elektrībai apkurē granulām un briketēm izmaksātais atbalsta apmērs veido vairāk nekā 13 miljonus eiro.